Siltumnīca ir apbrīnojams izgudrojums, kas ļauj mums un mūsu tuviniekiem izaudzēt, ko vien sirds kāro. Uzņēmums Averto jau 5 gadus Latvijas un Baltijas tirgū piedāvā telts, nojums un siltumnīcas. Uzņēmuma galvenās vērtības ir produkcijas kvalitāte, zinošs personāls, elastīga apmaksas sistēma un ātra un ērta pasūtījuma piegāde. Averto piedāvājums aktuāls tieši gada siltajos mēnešos. Dārzu īpašniekiem lieti noderēs tuneļveida siltumnīcas. Šīs siltumnīcas no Latvijas tirgū līdzīgiem piedāvājumiem atšķiras ar izturīgu konstrukciju un ilgmūžīgu ar UV filtru apstrādātu plēvi. Ja plānots pasākums, taču nav vēlams izdot daudz naudas, labs risinājums būs Averto nojums un lapenes. Tas ir vienkāršākais un ekonomiski izdevīgākais risinājums, organizējot dažādu lielumu pasākumus. Uzņēmums līdz šim saņēmis labas atsauksmes no dažādu pasākumu rīkotājiem, tirgotājiem, autosportistiem, ēdināšanas uzņēmumiem, celtniecības uzņēmumiem, kas nojums izmanto materiālu uzglabāšanai, kā arī svinīgu pasākumu, kāzu salidojumu un festivālu organizatoriem. Averto piedāvājumā ir dažādi veidi un dažādi lieluma nojums, kas pasargā gan no lietus un saules, gan putekļiem, tāpēc visi var netraucēt baudīt pasākumus un svētkus. Ātrākās nojumes pasaulē ir izmantojams izstādēs, tirdziņos, preču uzglabāšanai, pasākumiem, telpās vai brīvā dabā. Arī PVC un P svētku nojums izmantojams pasākumiem, kā telpās, tā brīvā dabā. Dodoties izbraucienā pie dabas vai uz kādu vairāk dienu pasākumu, lieti noderēs Averto piedāvātās teltis. Ja līdz šim domājāt, ka telts uzstādīšana prasa daudz laika un pacietības, tad Averto ir risinājums – automātiskā telts. Tāpat dažādām aktivitātēm un pasākumiem piemērots būs ātri un ērti uzstādāms 21. gadsimta mēbeles, kas izceļas ar augstu kvalitāti un modernu dizainu. Tās ir viegli transportējums un plaši pielietojums gan ikdienā, gan āra vai iekštelpu pasākumos. Šādas ātri saliekamās mēbeles tiek izmantotas tirdzniecības vietās, izstādēs, prezentācijās, banketos, piknikos, makšķerēšanai, arī telpās ar ierobežotu mēbeļu uzglabāšanas platību.